Re, viss ēters ir te! Bet kura būs jauniešu galvaspilsēta nākamgad? Uz šo titulu pretendē trīs pilsētas, kuras cer gan uz finansējumu, gan arī uz savas vietveras popularitātes kāpināšanu. Pat labam, sākusies 10 dienu publiskā balsošana. Trīs pilsētas – Jelgava, Bauska un Cēsis – sākušas aktīvi aģitēt gan internetā, gan pilsētvidē, lai panāktu uzvaru jauniešu galvaspilsētas konkursā. Lai arī šīm sacensībām pieteikušās bija vien šīs trīs vietveres, tomēr konkurence būšot sīva. Bijām cerējuši, ka būs nedaudz vairāk pieteikumu, bet priecējamies par tiem pašiem, kas ir, jo tie arī ļoti kā kvalitatīvi šie pieteikumi. Vietveres konkursam pieteikušās, jo esot būtiski turpināt, stiprināt sadarbību ar jauniešiem, viņu organizācijām un aktivitātēm reģionos. Lai konkursā drīkstētu piedalīties, pašvaldības kopā ar jauniešiem arī izstrādāja plānu aktivitātēm 2023. Gadā. Dažas no iecerēm atklāja arī RTV. Pirmkārt, mēs tiešām vēlamies izveidot tādu kā NVO festivālu, kurus būtu līdzīgi sporta spēlēm, kad dažādas tiešām no visas Latvijas apbrauktu nevalstiskās organizācijas, tieši jaunas organizācijas. Manuprāt, vēl tādi divi lieli pasākumi, ko vēlamies izcelt, kas arī notika šogad, bet vēlamies nākamgad lielākā tādā mērogā. Pirmkārt, ir labdarības pasākums bērniem un jauniešiem funkcionāliem traucējumiem. Vēl viens pasākums būtu talanta konkurss. Jo šobrīd tātad mums ir bāzes vieta šī Cēsu jauniešu māja, tad mums ir šie jauniešu speciālisti arī novados, bet šobrīd tā kā, tas mūsu uzdevums varbūt ir arī stiprināt šo kopējo tā kā, saliedētību, kas jau arī ir uzsākta projektā pārkāpt robežas vai laust robežas, tā laikam precīzi viņš saucās. Pārsteiguma mirklis ir noteikti jāspēd labā. Bet mēs Jelgavā balstāmies uz trīs pīlāriem jauniešiem. Tās ir iespējas, iekļaušana un līdzdalība. Pie pretendentes, kura uzvarēs un apņemsies gadu pildīt galvaspilsētas lomu, nonāks ne tikai ceļojošais titula kauss, bet arī nauda. Uzvarētājai programmas ieviešanai ministrija atvēlēs kopā ap 32 000 eiro. Starptautiskās jaunatnes dienas svinības, kas ir 12. augustā, jaunatnes darbinieku pieredzes apmaiņas seminārs un gada noslēgumā arī labākais darbā ar jaunatni apbalvošanas ceremonija. Tiem trīs pasākumiem, ko es iepriekš minēju, mēs kā ministrija dodam arī klāt finansējumu no jaunatnes politikas valsts programmas. Konkursu uzvarētāji noteiks ņemot vērā ne tikai balsojumu, kurā līdz 28. jūlijam var piedalīties ik viens Latvijas iedzīvotājs, bet arī žūrijas vērtējumu. Balsot un iepazīties ar kandidātu vizītkartēm var mājaslapā jaunatneslietas.gov.lv. Rezultātus iecerēts paziņot augustā. Santa Adamsone, Vidzemes televīzija.